Mēs esam šeit sapulcējušies, vai visiem ir latvijas, ja? Visi satraukējuši. Mēs esam šeit sapulcējušies, lai iedzīvot ar intensīvdienu, un lai mēs no šī dienas varētu kaut ko labu paņemt. Viena diena, runājot par vērības vai meditācijas praksi, protams, ir maz. Un es arī saprotu, ka mēs šeit esam, teiksim, kā parasti, samērā dažādi cilvēki, ir kāds starp jums, kuriem meditācijas prakse nav sveša, un jūs to jau praktizējat, un ir kādi, kas ir pašā pašā sākumā, vai, teiksim, kā balts papīrs, un es to arī respektēju. Un tāpēc mēs mēģināsim šeit sākt ar pašām ievadu bāzes lietām, runājot, mums ir kāds ievads meditācijas praksē. Bet, protams, viena diena, tas ir ļoti maz, un, un tāpēc šīs dienas kvalitāte, vai tas, ko mēs varēsim paņemt līdz, ir ļoti atkarīgs no mūsu sabiedrības. Un pie šīs sabiedrības es gribētu palūt no jums pavisam noteikt vienu, vienu principu ievērot, kas mums varētu palīdzēt. Un jūs sapratīsit vēlāk, ka mēs lekcijās mazliet to iezīmēsim, jūs sapratīsit, kāpēc tas tā ir. Vērības prakse, klātbūtnes mācīšanās, ir ļoti cieši saistīta ar klusumu. Tad, kad cilvēks atklusa, cilvēks kļūst vērīgāks, uzmanīgāks. Tad, kad mēs runājamies vai mēs esam troksnī, tad mēs kļūstam izkliedēt mūsu uzmanīgā. Izkliedējas, un mēs attālinamies paši no sevis. Tāpēc šādi meditācijas retrīti vai pasākumi vienmēr notiek klusumā, respektīvi, ka mēs mēģinām ievērot šodien, tas būtu mums ļoti liels lūgums, klusumu tajā ziņā, ka mēs nesarunājamies cits ar citu, un izslēdzam savus mugurus telefonus. Tas būtu arī mans lūgums. Burtiski izslēdzam. Jo jūs pēc tam jūs varat pāradresēt šo mugurus telefonus, vai ne? Bet tā izslēgšana ir svarīga tāpēc, ka nepienāk klāt kaut kādi jauni kairinājumi, un tad jūs varat jūs atkal ieslēgt vakarā. Un viena diena jau nav nekas tāds fundamentāls, vai ne? Ka tas varētu kaut kā kaut kā teiksim, kaut ko mēs varētu būtiski nokavēt. Un mēs varētu šajā dienā tādā klusumā un vērībā būt maksimāli klātesoši tam, kas šeit notiek. Tas būtu mans lūgums, un es ceru, ka vēlākajās dažās lekcijās es mēģināšu to paskaidrot, ka tas ir tā svarīgi. Mūsu darba kārtība ir jūsu rīcībā, un mēs mēģināsim ļoti strikti sekot šai darba kārtībai. Kā jūs redzat, ir paredzētas trīs lekcijas, kurās mēs mēģināsim no dažādiem skatu punktiem apskatīt meditācijas procesu, kas tas ir. Un ceturtās lekcijas vietā mums vienkārši viena stunda dzēļ virsrakstā jautājumu atbildes. Un mēs varētu parunāties, jums būs pa dienu sakrājušies jautājumi, un mēs tiešām varam burtiski parunāties par to, par šiem jautājumiem. Man ir iepriekš jāatvainojās, mēs esam šeit samērā daudz cilvēku, 26-27 cilvēku. Diena ir ļoti saspringta, pauzītas pa vidu ļoti maz. Man ļoti jāatvainojas, ka es nevarēšu parunāties ar kādu no jums. Tādā garākā retrītā tas būtu iespējams. Bet es tā ļoti ceru, ka tādā nākotnes perspektīvā mēs tiksimies varbūt vēl kaut kur. Un katrā ziņā jūs zināt, man ir elektroniskā pasta adrese arī. Mēs varam vienmēr sazināties, sarakstīties, jo man varētu rakstīt kāds jūs jautājumus. Un mēs varam uzturēt saikni un tālāk šo procesu attīstīt. Un es ļoti ceru, ka kādā brīdī mēs varam tikties arī Elijas namā uz kādiem garākiem retrītiem. Šis ir tā kā tāds pats bāzes. Ievēt pasākums. Jūs redzat, tā tad trīs lekcijas un tad viena stunda jautājuma atbildes. Jūs
jūs redzat arī šajā grafikā, mums būs iespēja 5 reizes pa 20 minūtēm pieredzēt to, kas ir meditācijas galvā. Tas ir pavisam visam maz. Un tomēr tiem, kas spēr pirmo soli, tas ir vietikami daudz, lai mēs iegūtu nu, tādu pirmo kontaktu satikšanos, savu vienu pagaršošanu un sajušanu dziļākā līmenī par to, es gribu, par ko ir stāsts, par ko mēs šeit mēģinām runāt un kas ir tas sežoties mēģiniet. Noslēgums šai dienai paredzēts 17.30. Jūs redzat, arī grafikā ir ierakstīts 18. Ir patnīcā mākus lielkalpojums, ko mēs paturēsim ar manu kolēģi mācītāju Indulu Paiši, kurš arī šeit piedalās. Bet es gribētu, lai jūs justos brīdi, un šī tilkums nav obligāta šī retrīta sastāvē. Tādā ziņā. Viena tādās ir gara. Tie no jums, kas sajūtīsit nepieciešamību tajā piedalīties, jā, nu, tilkumumi vispār ir tāda noris, kurā ir jābūt kaut kādam iekšējai kustībai un vēlmē piedalīties. Tā kā tie no jums, kuriem tas nebūs iespējams, jums nav jājūtas vainīgiem, bet savukārt tie no jums, kas to vēlētos darīt, jā, kāpēc gan ne, tas būtu skaisti, ka mēs varam arī būt kopā tilkalpojumā un tad tā būs tāda pavisam pilna diena, nu, ne 12 stundas, bet 20 tūkstā. Ir daudz, es gribēju pastāstīt par šo te darbu kārtību. Mēs mēģināsim sakot tā diezgan stingri līdz. Tas, ar ko es gribētu sākt šajā pirmajā lekcijā, es gribētu mazliet īsi iezīmēt tās būtiskā darbas līdenes. Tik, kur būtu nepieciešams pasacīt meditāciju, kas, kāpēc, kā. Tur uz beidzamā galdiņa ir arī nolikts pilspalvas. Tā kā iegadījumā jums ir nepieciešama pilspalva droši vai paņemt. Jūs vēlaties kaut ko piezīmēt. Tekstus. Nē, nevienu grāmatu nevar izpausīt.
iespēja kaut nedaudz šo dzīvi saprast, ir grūti ļoti, ļoti uzmanīgi iepratīt arī dzīvi. Būt ieslēgtam. Mēs par to mazliet vēlāk runāsim, bet bieži vien esam tādā pusizslēgtā režīmā vai tādā pusletarbiskā režīmā dzīvē. Nu, kaut ko mēs filmējam, kaut ko mēs nefilmējam, lielāko mēs nefilmējam. Bet, un meditācija vai vērības prakse nesaistās ar kaut kādiem, kā dažiem cilvēkiem, kas transveidīgiem stāvokļiem. Switch on, switch off, un tur kaut kur plirinies, vai ne? Īstenībā tas stāsts ir par ieslēgtību. Nevis izslēgtāsim, bet ieslēgt un būt tik uzmanīgi un klātesošam, cik vien iespējams. Ja arī tā varētu formulēt meditāciju, tā ir mācīšanās būt vērīgam un uzmanīgam iepretī visam, kas ir. Šī vērība tev māca. Tad, kad to pasaka, jūs zināt, skan tas šausmīgi vienkārši. Liekas, kas tur sēžas? Nu, te jau vai man dzīve, nu, tā nav. Vērīgam, nu, es te skatos, kā kāds to dzīve. Un vienlaicīgi, visi, kas esat mēģinājuši to, jūs zināt, tas ir ļoti sarežģīti. Tas prasa ilgstošu vingrināšanos un mācīšanos. Pamosties. Kāds cits salīdzinājums, ko es varētu lietot, un es pieņemu, ka gandrīz jūs visi esat sastāpušies ar līdzību pieredzi. Nu, vai no tā bijis kādreiz, ka jūs ar kaut kādu situāciju satiekaties 5-6 reizes dzīvē? Vai, nezinu, lasat tekstu kādu 5-6 reizes dzīvē? Vai dzirdat kaut ko 5-6 reizes dzīvē? Un kādā 6. vai 7. reizi jūs 5-6 saprotat, kas tur ir? Nu, es taču īstenībā to zinu, es taču jau to neskaitāmas reizi biju lasījis vai dzirdējis, piepeši sapratu. Pazīstams sajūta, ne? Ir dažkārt daudzas lietas jāredz daudzas reizes. Viens no skaistiem atzeniem, Kristiāns Morgenšterns saka, dažkārt dažas lietas jāredz 1000 reizes, lai tu tās par īsti ieraudzītu. Un redzat, šis te piemērs ļoti labi raksturo to, kas notiek vērības vai meditācijas praksē. Mēs mācāmies pamosties, lai mēs ieraudzītu un satiktu to, ko mēs līdz šim esam redzējuši pa pusē medaļēji. Respektīvi, ka mēs paši kļūstam plašāki, dziļāki un gatavāki ieraudzīt to, dzīvību to realitāti, ar kuru mēs satiekamies. Daudz cilvēku būs pārsteigt, ja viņiem sacīs, ka garīgums pirmām kārtām saistās nevis ar ceremonijām un rituāliem, bet ar vērību, pamodinātu attieksmi pret dzīvi. Arī šī ceremonijām un rituāliem ir savu nozīme, bet tiem ir nozīme parasti tad, kad tu esi pamodies. Ja tev vienkārši iedotās ceremonijas saka, tad tu drillējums atkārto, neskaitāms ir reizes, nemāk, un var jau to darīt, vai ne? Daži jau arī to dara. Bet tas ir iesiedzīgi, ļoti bieži. Tas tās ir, garīgums ir pamodināta, vērīga attieksme pret dzīvi. Tas, ko šīs varbūt vērības, vērīgums latviešu valodā neizsaka to jēgu, ko mindfulness angliski vai achtsamkeit vāciski. Bet faktiski tā ir tāda pilnā mērā ieslēgtība un klātbūtne iepratība tam, kas notiek ārpusē un iekšpusē. Un redzat, meditācijas vai vērības prakse mums atgādina svarīgāko garīgumu liko. Nebūtu pateicīgs, ja jūs šo vienu teikumu mums tad daudz mēs tikai notiek atcerētos. No tā, kā tu redzi, beigās ir atkarīgs, ko tu redzi.
kā tu uztver? Kādas ir tavas spējas uztvert? Cik dziļi tu spēji uztvert? Cik plašos kontekstos tu spēji uztvert? No tā ir atkarīgs tas, kā tu vispār esi spējīgs to apstrādāt. Tāpēc meditācija vienmēr saistās ar šo kā. Kā es redzu pasauli, kā es redzu sevi. Un no šī kā ir atkarīgs, ko tad mēs īsti iepratām. Spēja adekvāti uztvert. Bieži vien ir svarīgāk par daudzām mehāniskām zināšanām. Un jūs labi sapratīsiet to, ja cilvēks, ja cilvēkam, cilvēkam ir sadaļķot uztver, un viņš nespēja un tā kā adekvāti uztver, tad toliet tam cilvēkam jau kādas zināšanas. Jo iemācīties, tur neskaitām grāmatas no galvas, bet vienalga tu to pat nespēji pielietot, un bieži vien nespēji saprast. Un redzat, arī ar daudzām grāmatām, tādiem garīgiem tekstiem ir tā, ka šos garīgos tekstus, iedomājoties, ir rakstījuši cilvēki no noteiktas konkrētas garīgas pieredzes. Tāpēc, ka viņiem ir bijusi noteikta pieredze, viņi ir rakstījuši šos burtus. Tikai mūsu pašu pieredze ir atslēdziņa, kura ļauj attaisīt par šos tekstus. Ja mēs lasām citu cilvēku pieredzes tekstus bez nekādas pieredzes, mēs tos visbiežāk nesaprotam vai vēl nevaram pārprotam. Mums jāsaka pilnīgi kaut kāds zināms jau. Tāpēc meditācijas praksē mēs mācāmies paši kļūt ieslēgtāki, uzmanīgāki, vērīgāki, klātesoši. Un, lai mēs to varētu pieredzēt, mums var palīdzēt dažas lietas, kas saistās ar, varbūt ar četri principi, kas visciešākajā mērā saistās ar meditāciju. Pirmais, kā jau mēs pieminējām, ir vērība. Vienā no pēcpusdienas lekcijām mēs vēl atgriezīsimies pie šīm tēmām, bet vērība ir tāds, ja tā var teikt, inteliģences pamats. Diskutēt par to, kas ir inteliģences cilvēks, tas, kurš aiziet gadā uz vienu teātru izrādu, uzlas divas grāmatas, inteliģences cilvēks, nu, dažādi ir vērība. Bet es jums teikšu tā, varbūt tas galvenais kriterijs tam, kas ir inteliģences cilvēks, es atpeltos ar kur to noformulēt tā, tas ir cilvēks, kurš daudz maz adekvāti spēj uztvērt realitāti. Un tāpēc viņš spēj adekvāti reaģēt. Jo, ja tu nespēj adekvāti uztvērt, tad tu nepārtrauk neadekvāti reaģēt. Un tas nav inteliģences cilvēks, kurš nespēj uztvērt to, kas notiek. Viņam un ap viņu. Un ja tu to nespēj īsti uztvērt, nu tad tu ļoti jocīgi rīkojies un uzvedies. Tā kā inteliģence, man liekas, centrālais parametrs ir, vai tu spēji adekvāti uztvert, vai tu nekūpēt vispār saprot, kas notiek darīt pašā vai aptēt. Es pie tā man liekas vairāk pakavēsimies vēl pēcpusdienā kādā citā kontekstā. Otrs ļoti svarīgs vārds saistībā ar meditāciju ir klusums, un mēs jau runājām par to, ka mēs vienotos šeit ievērot klusumu, un zinat, šī ir tomēr Rīgas pilsētā, vai ne? Tur kā ir daudz dzelzceļš un krāta visam mašīnas, un tur trokšņi apkārt, un nav jau sacīsim, mēs ar vidu mēs neesam, lai arī metodas ieņems tajā apkārt. Bet, un līdz ar to tā kā, nu, kaut kā tās apkārtējās skaņas mūs ietekmē, bet mūsu paša klusēšana vairo klusumu mūsos, un ja mēs pašīs dienas starpā lieki nerunāsimies cits ar citu, un nerunāsim pa telefonu, starprīžos neiesim ārā nodot rīkojumus saviem padotējiem, vai saņemt rīkojumus no priekšniekiem, ja?
Tad, sacīsim, mēs varēsim izveidot pietiekamu iekšēju klusumu telpu, kas mums var palīdzēt ļoti vērīgākam. Jo šie abi vārdi ir saistīti, vai jūs zināt principu, ja cilvēks ir aplūsis, tad duži vienkārši viņš kļūs uzmanīgāks, vai ne? Aplūstot, tu kļūst uzmanīgāks. Pamēģiniet kādreiz iziet savu kādam muzejam aktīvi, debatējot ar diviem cilvēkiem savu rokus. Pajautāt, ko tu tur redzēji? Vai bija labas lēstas? Kaut kāda bija krāsēja lakuma, bet pa labu pagreiz. Aplūsis cilvēks vienmēr ir uzmanīgāks cilvēks. Nu, redzēt, klusums, saka, ļoti svarīgu, mūsu dzīvē ir ļoti svarīga komunikācija ar citiem cilvēkiem. Un ir svarīgi, ka mēs arī noteiktos periodos esam aktīvi cilvēki, aktīvi darbībā ar citiem. Visi ir karakas. Bet es domāju, ka jūs visi zināsat, cik ārkārtīgi svarīgi ir kvalitatīvi vienatnes un klusuma brīži. Piekārt, jo aktīvāk ir jūsu ārējā dzīve, jo vairāk jums ir jāatrodnēs kvalitatīvā klusuma vienatnē. Ko es domāju par kvalitīvā klusuma vienatnē? Nu, no rīta piecīdoties savā virtuvē, tu mēs arī kaut kā it kā esmu klusumā, ja? Nu, tas nav kvalitatīvs klusums vienatnē. Kvalitīvs klusums un vienatnē ir tas, ka es varu būt pie sevis, es varu vienīgi apstāties un apzināties sevi šajā pasaulē. Ja jūs lasat jauno derību, jūs redzēsit zīmīgi, ka Jēzus ļoti daudzās situācijās izmanto iespēju, lai arī no rīta vai vēlu vakarā ietu kaut ko vienotnē tuksnesī vai kalnos. Viņam ir vajadzīgi vienotne un klusums. Tas kaut kur rāda, ne? Un no kristīgās perspektīvas raugoties, Jēzus mums rāda, lai demonstrē tādu līdzsvarotas dzīves modeli. Un mēs esam mudināti kaut ko ļoti svarīgi tajā sardzē. Viens no 17. Gadsimta un lielajiem domātājiem, un zinātniekiem Blēs Paskāls ir sacījis tādus vārdus. Viss cilvēku ļaunums rodas no nespējas klusi pasēdēt krēslā pusstundu. Nu, diezgan radikāls apgalvojums, vai ne? Varētu diskutēt, vai tiešām viss cilvēku ļaunums izriet no kā, ka mēs nespējam pusstundu pasēdēt krēslā. Par to varētu, protams, diskutēt. Bet kaut ko ļoti svarīgi, man liekas, viņš pasaka šajos vārdos. Es domāju, ka daudz ļaunu vai dumju vai stulbu lietu, kuras mēs izdarām un vēlāk nožēlojam, varētu nenotikt, ja mēs pirms tam būtu 20 minūtes pasēdējuši klusumā. Ne? Ir daudz lēmumi dzīvē, uz kuriem mēs atskatāmies. Nu, nav viens cilvēks tās, kuram nebūtu tā pieredze. Domāju, tas varētu būt savādāk. Tu varētu būt savādāk. Un kāpēc es nesapratu tik vienkāršu lietu? Vai ne? Un kāpēc es tur teicu jā, kur vajadzētu teikt nē, vai otrādi? Un pamatā tas ir tāpēc, ka pie lieliem lēmumiem, ja lēmumi varbūt būtu citi, ja es pusstundu nāku pie sevis un pasavētu klusumā, vai ne? Un pavērnot. Tā kā ir zināma taisnība tam, ko Blēs Paskāls saka, jo klusumā mēs gluži vienkārši mācamies ieraudzīt to, kas ir vienmēr klātesošs, bet ko trūksnī mēs nepamanām. Daži autori runā par meditācijas vērības praksi kā klusuma kultūra, kas ir pazīstama visās lielajās reliģijās – klusuma kultūra. Mēs mūsdienās dzīvojam varbūt tādā trokšņa kultūrā. Nebūtīs trūksnes. Un tajā trūksnī tu kaut ko nepamani. Un kas ir tas pārsteidzošākais? Mēs par to arī runāsim mazliet vēlāk. Pats sevi.
Līdz vienam brīdim tu neatklājas arī milzīgas, skaistas teritorijas. Tāpēc, ka troksnes, tad tu esi pievērsts kaut kam atpusē, un tu vēl nodzīvot pusi mūžu vairāk, un ļoti slikti zināt kaut ko par sevi, nepazīt sevi. Būt ārpus. Ja nu zināt, kā es izskatos spoguli un pieeju katru reizi vēl, un jūs kļūst vecāks. Ne? Nu tā, nu tas ir tas, kā es sevi pazīstu. Bet klusums ir tas, ir norises, mēs arī par to runāsim pēcpusdienā un nākamajā lekcijā, savu kuru tu mācies satikt sevi, iepazīt sevi un satikt kaut ko, kas ir dziļāks par tevi. Vēl viens svarīgs vārds ir atlaišana. Atlaišana vai iztukšošanās, vai varbūt citādā vārdā sakot atvēršanās. Bieži vien cilvēkiem liekas, ka mūsu dzīves galvenais uzdevums ir no krāt kaut kādas guļības. Tāds tas uzstādījums ir bērnība, mācies, vai ne tā. Mazgādas iet otrā klasē, tad es domāju, viņam ir jāmācās no 11 gadu, es mūkstu, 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 Un tā sajūta ir tāda, tu uzspīn, un iemācies, un nav slikti. Bet viss, ko mēs zinām, un daži no jums, es ceru, sapratīsiet, ko es jums gribu teikt. Viss, ko mēs zinām, no vienas puses mums palīdz, no otras puses traucē. Zinām, ko es gribu teikt. Zināšanām ir tāda interesanta lieta, vai ne? Ka viņas ļoti palīdz noteiktos apstākļos. Un nenormāli traucē noteiktos apstākļos. Un nenormāli traucē tad, ja, piemēram, man liekas, es paskatos, es to visu zinu. Es to sen zināju. Un tu neierauga to, ko tās nepilnīgā zināšanas tev traucē ieraudzīt. Ar laiku, kas ir tas trakums, ka cilvēks vienā brīdī iedomājas, ka viņš visu zinu vai saprot. Un tad neredz notiek situācija, kad ir kaut kāda neparedzēta, nekontrolējama, nekontrolējums notikums. Un piepēc tu saprot, tu neko nezinu, tu neko nesaprot. Tad ilgums, tu iedomājies, tu tā likās. Un tad, kad mēs par daudz ietieramies zināšanās, mēs aizmirstam vienu ļoti būtisku lietu, ko kāds autors ir ieteicis cilvēkam reizi dienu atkārtot. Un tas teksts ir tāds. Viss, ko es zinu, ir daļa no visa. Ja domājaties? Viss, ko es zinu, ir maza daļiņa no visa. Un es varu ieķerties tajā un domāt, nu, ģēnijs es esmu, vai ne? Bet cik daudz es zinu? Kādi cilvēkam ir sajūta, ka viņš viņu sevi ir, teiksim, nu, kā lai saka, nu, absolūtizēt. Ja jūs varētu pajautāt neandertālietim, piemēram, šo jautājumu, kā viņš jūtās, un ja viņš saprastu jūs jautājumu, viņš mācētu jums atbildēt, tad viņš teikt, nu, radības kronas, ne, augstākajā vairs nevar kur, nav var tikt. Cik daudz es zinu, ne, es neandertālietis. Mēs no šodienas skatītu teiktu, nu, jā, varbūt nav tā ļoti daudz, jā. Bet jūs saprotat, tā mūsu zināšanā vienmēr tās divas perspektīvas. Protams, no kaut kāda mazā zinoša cilvēka perspektīvas liekas, ka mēs zinām daudz, bet vienmēr kaut kāda cita perspektīva, no kuras paskatoties ir redz, cilvēks, kurš ir ieķēries reizrēķinā un vairreiz rakstībā, mēs viņu ironizēt un domā, viss tev esmu kādā vēršas. Es visu saprotu. Un tāpēc vērīgas prakse nenoniecina cilvēka zināšanu. Bet cilvēkam pasaka, tev zināšanas ir maza daļiņa. Ne, neaizmirsti nekad to. Un nereti šīs zināšanas traucē ieraudzīt vēl kaut ko. Un meditācijas procesā mēs mācāmies atlaist mūsu zināšanas. Būt kā kaut kāds ņem valku labu, atvērtu vietu, kā es redzētu šo pasauli, ja es neko nezinu. Un iespējams, ka ar tādu nosacītu, mēs sacītu, mazu bērnu skatītu,
mēs varam ieraudzīt kaut ko jaunu, ko mēs taču neesam pamanījuši. Šī atlaišana vai iztukšošanās vienmēr saistās arī ar tādu ceļa tēvu lielajos tekstos. Jūs zināt, ļoti interesanti, ka Bībeles tekstos un daudzos citos lielajos tekstos gaidu lūks tika aprakstīts ar seču. Ļoti, ļoti svarīgs vārds tas ir. Vispirms tas ir process, nepārtraukts process. Atbrīvojamies no viena naiva pieņēmuma, ka kaut kur ir statiska pilnība. Ziniet, kā cilvēki domā, es teiktu tā apgriedījos, un es kaut kur nonāku šādā mazā izliņā, pastīžu visā pusē, nu, tādi pilnība. Es esmu sasniedzis pilnība. Nav tādas statiskas pilnības. To sacerušu. Un ir vēl viens vārds, ko lieto bibliskie teksti mūžība. Nu, tā mēs esam, kā jūs dzirdat katrs to vārdu, ko jūs darat ar šo vārdu. Tā vārdam ir dažādas pieskaņa, tas nozīmē vārds mūžība, tas nozīmē ceļš ir bezgalīgs. Bezgalīgs. Bez kaut kādiem statiskiem apstāšanās punktiem. To mēs vienam cilvēkam. No vienas puses tas tā, aizraujāties, kā tad tā? Jā, tajā ir kaut kas ir kā daudz jau šķiet biedējoši, bet kaut kas ļoti skaisti. Bezgalīgs ir ceļš. Attīstības iespējas ir bezgalīgas. Izaugsmes iespējas ir bezgalīgas. Tā ir pareizā perspektīva, kurā redzēt savu dzīvi. Un redzēt ceļš. Ceļš ir arī tāds interesants process, kurā tu izdēji ārā no savām līdzšanajām komforta zonām, kur tu nevari paņemt visu to, ko tu aizsargājies parasti. Un ceļā tu esi ievainojams, ceļā tu esi atvērts, un ceļš pavisam notiek arī tāpēc tevi ievaino, un tāpēc tevi tiek atver. Tā ceļā mēs atvēlamies. Un notiek kaut kas ļoti labs. Bieži vien mēs daudzas labas lietas satiekam ārpus mūsu komforta zonā, kur mēs esam iemācījušies sevi tā kaut kā jau nosargāt no liekām vajadzīgām lietām. Ko nozīmē šajā komforta zonā būt? Un to varētu ar tādu piemēru paskaidrot. Dzīvē ir kāds stimuls vai notikums, parasti vai ne, kaut kas notiek dzīvē, nu. Un kas tad seko? Seko noteikti reakcija, vai ne? Ir stimuls un ir reakcija. Ļoti bieži. Tas stimuls. Ja tas notikums uzspiež tā kā uz noteikumiem, taustīmiem jūsu dvēseles klaviatūrā, un jūs jau reaģējat, ne? Zinu to sajūtu. Es jau reaģēju. Es pēc tam domāju, vai es tā, vai tā vajadzēju reaģēju, bet es jau reaģēju. Tas, par ko runā vērības praksa, šeit pa vīdu. Starp stimulu un reakciju ir pats svarīgākais. Te var būt vērība, te var būt, kas ko mēs uzmanā meditāciju. Un redzēt, tas, ko mums māca šī atlaišana, nevis mehāniski reaģē uz lietām. Un mēs bieži vien mūsos, mēs esam pilnēm matricām. Notiek tā, es daru tā. Mēs lielākā daļa mūsu mūsu, jā, sveicinātu, es ceru, ka kāda mapīta nonāca arī pie jums lieta. Lielākā daļa mūsu rīcība ir absolūti mehānisks, jūs to zinat. Kas ir tas svarīgais, lai starp stimulu un reakciju būtu vērīgi uzmanīgi, lai man tieši tā reaģētu.
brīvs cilvēks, ja cilvēks mums būs pakļauts savā matricā, man te pieskarās. Es ar to darbojos jau tādēļ tā. Man ir noteikti reakcija, kā es rīkojos, noteikti apstākļos, kā tam cilvēkam darbā. Citi varbūt tā uz āpu, citi uz to ziemšu. Sirds iespējas. Bet... Vai es varu dot sev laiku un apzināt, rēģēt uz stimulējumu? Un, ja es apzināt rēģēju uz stimulējumu, tad tā vairs nav reakcija varbūt, bet tā ir atbilde. Reakcija ir kaut kas mehānisks. Kā manas reakcijas var kļūt par atbildēm uz dzīvi, uz dzīves notikumu? Bet redzat, tas notiek tikai tad, ja šeit pa vidu starp stimulu un reakciju, es varu kā brīvs cilvēks brīvi rīkoties. Mēs bieži vien šeit esam ļoti nebrīvi. Tāpēc šī atlēšana un atvērtība ir, kas ir ļoti svarīgs. Mēs atlēžam lietas neieķeramies, mācamies būt atvērti. Šī atlēšana saistās arī vēl ko citu. Līdz zināmu brīdī mums ir vajadzīgi priekšteto koncepti. Arī šeit mēs runājam par konceptiem, nedomājoties. Bet, mīļa draugi, ja mēs ieejot meditācijas telpā, turpināsim turēties arī par tiem konceptiem, par meditāciju, par kuriem mēs tagad runājam, tie mums traucēs, nevis palīdzēs. Vienmēr, ko tas nozīmē, mēs te parunājam par konceptiem un mēs ieejot meditācijas. Jo dziļumi, vienalga, kā mēs saucam dievišķais vai dievs, ir neformulējami pieredze. Visi formulējami traucē. Tikai pilnatvērtība tev var palīdzēt sasniegt rautāk. Tu nāc ar galvu liekšu, ko es tagad piedzīvošu, kā man tas jāpiedzīvo, kā tam vajadzētu notikt, tas viss tev traucē. Tāpēc meditācija ir tik ārkārtīgi sarežģīta mācība. Jo tas ir tāds nepārtraukts paradoks. Tad mēs te kaut ko runājam, un mēs gribam darīt kaut ko racionāli atbildīgi. Skaidrs kā mūsdienu cilvēku, lai mēs saprastu, par ko ir stāsts. Bet vienlaicīgi, kad mēs ejam meditācijas telpā, mums ir jāatlaiž viss, ko mēs esam runājuši. Jo jebkurš koncepts, tai skaitā jebkurš brīnišķīgs koncepts meditāciju, traucē tajā dzīvībā. Tu ļaujies tajā brīvajā procesā. Un skaties, kur šis process tevi dar. Un es beidzot ceturtais vārds bieži mūsdienās lietots tagad un šeit. Tas, ko mēs meditācijā vai vizības praksē mācamies, mēs mācamies maksimāli klātesoši. Tiekam 100% klātesoši. Mana dzīve ir satiekama tikai šajā mirklī. Pagāde ir pagājusi. Nākotnē nav pienākusi. Vienīgais mirklis, kas man pieder, vienīgais mirklis, kurā es par īstu dzīvi, pa īstam dzīvoju, ir šis mirklis. Un es mācos būt maksimāli klātesoši šajā mirklī. Ar visu, kas man ir. Un tad es varu šo mirkli pareizi izlasīt ja tāpēc. Un piedzīvot, ko šis mirklis man dod. Būt šeit un tagad šķiet tie pati vienkāršākā lieta pasaulē. Un dažkārt, kad esmu stāstījis cilvēkiem, ka meditācija nozīmē būt šeit un tagad, viņi saka, nu, kur tad citiem mēs esam šeit un tagad? kas tad tās tā lietā? Vai nekur tik pašsaprotē? Šie tā ir viena no visvienkāršākajām lietām pasaulē, bet šie tā ir viena no visvienkāršākajām lietām pasaulē. Tie no jūs esat mēģinājuši to darīt, jūs zināsat, cik tas ir grūti būt ieslēgtam, pamodinātam, tagad un šeit. Daudzjādā ziņā tas ir visu reliģiju un visa garīguma pamats. Viens no
17. Gadsimta kristīgiem mistiķiem de Caussade saka, mēs atrodam visu, kas ir nepieciešams šim mirklē. Ieklausieties, kā jūs dzirdat šo teikumu? Ieklausieties vēlreiz. Ko jūs domājat šo teikumu, kad viņš saka? Mēs atrodam visu, kas mums nepieciešams šim mirklē. Kā jūs dzirdat to teikumu? Kas mums patiešām nepieciešams? Tas viss ir šeit. Bet, kad tomēr mazliet tālāk šeit runāsim. Un savukārt, viens no arī lieliem interesantiem autoriem 13. Gadsimta mistiķis Mērķis Eckharts kādā vietā saka, Dievs ir šeit, tu neesi šeit. Dievs ir mājās, tu neesi mājās. Kur ir Dievs? Nu, zini, ja tu gadījumā atnāktu šeit, pa īstam, tu viņu satiktu. Un tā ideja ir tāda, viss ir te, bet nu, tā kā es pats nespēju būt pilnā mērā atsuši te. Es nespēju satikt šo mirkli. Un nespēju satikt šo mirkli neizsakāmo pilnību un dzīvi un daudzveidību. Un cilvēka dzīve nereti ir paradoksālā veidā tāds līkloču ceļš uz šo mirkli. Ļoti sarežģīts līkloču ceļš uz šo mirkli, kuru dažas, teiksim, tādas mitoloģiskas tradīcijas apraksta tādā formā, ko Eliju to ir apstrādājis vienā no savu grāmatām, viņš to izgudrojis. Tā ir viena sena mitoloģiska schēma, kas vēsta par to, ka cilvēkam ir jāatstāj savas mājas, jāpietu milzīgu līkumu, jāaiziet uz otru pasaules galu, lai viņš uzzinātu, ka īstenībā tā apslēptā manta bija atvērta zem manta pavārta. Tā varētu teikt, pagaidiet, kāpēc bija jāiet tur tik tālu projām, ja teiksim, zem tā pavārta, tur tā manta bija apslēpta. Nu, redz, ka viss ir šeit, šeit ir divu gātu es. Baigais līdzoši ceļš ir jāizsaigā. Tiešām reāli uz otru pasaules malu. Vai tu varētu saprast to, ka viss ir meditācija, vērības praksa mums nerunā, es mazliet ielietu tādu pirolisku solīdzinā, nerunā par to, ka mums tagad ir kaut kāda neparastu ezotēras prakses palīdzību, tiks atklāt par kāds lepinīgi svaidrības izspēniem, mēs attiecam vaļās, mums, kas tur viss ir, vai ne? Tā vērības praksa nozīmē ieraudzīt to, kas ir vienmēr klātesoši, bijis, ir un būs manā dzīvē. Katru mirku, un ko es vienkārši nepamanu, nesatieku un neredzu. Es satieku vienreiz, jo es mācos pa kādreiz saprast to, kas ir te, kas vienmēr ir bijis te. Es pamanstu un sirpītīju šajā jautājā. Labēc meditācija vairāk iestās ar pamošanos nekā ar kādu citu darbību. Tas, ko mēs mācāmies, ja mēs tikai uzsvaru šo kā, varētu būt sacīt, ka piedodiet, varbūt, es mēģinu kaut kāds tāds vienmēr piemērs atrast, jo būtiski tu to nevar pateikt. Ne? Tas, ko es tagad zāru, es pats pa sevi tā ir pretruna vai paradoks, es mēģinu noformulēt lietas, kuras nav noformulētas. Mēģināt ar kādiem, teiksim, no ar vārdiem, kā ar tādu tramplīnu, instrumentu vai katalizātoru palīdzību, tā kā nonākt viņu pus vārdiem. Bet tas, ko varētu varbūt kā vienu tādu piemēru sacīt, mēs esam mūsdienu cilvēku un lielākai nedēļ iznāk darboties ar datoriem, vai ne? Un strādājot tiem. Vērības prakse nenozīmē to, ka es instalēju savā datorā vēl vienu programmu. Manā datorā ir daudz programmas, un es ieinstalēju uz vēl vienu programmu, kura man tagad vēl tāds tur failiņus jaunas, tur palīdzēs ieraudzīt. Nē. Vērības prakse grib palīdzēt man nonākt pie jaunas operētājas sistēmas. Tā vienkāršāk runājot, ja mēs varbūt parasto operētāju sistēmu varētu nosaukt 1,0, kur mēs esam
tad es piedodu, tas viss ir līdzības nepieķēties tā par daudz. Mēs mācāmies nonākt pie jaunas sistēmas. Tas ir nevis stāsts par jaunu programmu, bet jaunu veidu, kā uztvērt, procesēt notikumus, apstrādāt notikumus un redzēt dzīvi. Piekam šis jaunais veids, ja neklausies uzmanību, rodas nevis no tā, ka cilvēkam kaut kas tiek iebojāts, bet rodas no tā, ka cilvēks kļūst dziļāka un plašāka būtne. Cilvēks sāk pamosties. Un cilvēks sāk savādāk dzīvot. Jo tas, kas mūs maina, mūs jau maina pieredze. Es domāju, tas laiks, kad kāds sprediķošā no malas cilvēks nav, jo varēja mainīt pēcīt, tas ir sen garā, jā, tas nestrādā. Un īstenībā, kurš tu vairs tur klausās par kādās lietas? Tas, kas mani maina, ir mana pieredze. Meditācija vērības praksa man vēl konkrētā pieredzē. Un šī pieredze, ja es jau paliek uzticīgi šim pieredze ceļā, mani dara par plašāku, dziļāku, pamodinātāku cilvēku. Un es sāku no šīs pieredzes rīkoties savā. Jo plašāku pildi mēs redzam, kad jo savādāk mēs šajā pasaulē rīkojamies. Tad stāsts ir par citu veidu, kā mēs uztveram lietas. Tu mēs mācāmies no šo citu veidu, mēs nevaram iemācīties ar grāmatām. Šo citu veidu mēs varam iemācīties pamostoties. Apzinoties. Ja lietojot, nezinu, nu, mēs esam dažādi cilvēki, un dažādi cilvēki ausīs, es zinu, viens un es pats vārds skan dažādi. Bet tas ir stāsts par lielāku apzinātību, lielāku apzināšanos, savas apziņas apzināšanos, savas esības apzināšanos, par lielāku iesadēktību, es apzinos, es esmu. Un šī lielākā apzināšanās man palīdz pakāpeniski veidot lielāku lauku un uztvert to, ko es līdz šim ļoti iespējams neesmu iemācījies un apmācījies. Nu tātad, kas man personiski ir vienmēr licies fantastisks šajā vērības un meditācijas praksē, kas man licies fantastiski? Un arī mūsdienīgi šī labā nozīmē. Mums neviens nenāk virsū ar kaut kādiem sarežģītiem teorētiskiem uzstādījumiem. Bet īstenībā šīs ceļš saka, tevi pašam jāsāk praktizēt, un tava prakse tev kaut ko parādīs un atklās. Tu nevari tikt savādāk pie šī vietā. Kā tikai pats caur savu pieredzi. Tas ir skaisti, vai ne? Viduslaikos Akvinas Toms runāja par tādām divām iespējām, kā cilvēks var nonākt pie esības izziņas. Viņš tādā skaistā latīņu valodā formulēja. Viens ceļš ir kognīcijo deja doktrinātas, dieva izziņa savu doktrīnu vai tekstu. Un teksti ir svarīgi, vai ne, tas ir mēs šajā pasaulē piedzimstam, un paldies Dievam, mēs neesam pilnā pavaudz, necik labi. Mums ir pirms tam vēl ir dzīvojuši cilvēki, un citas tepā viņi nav nodarbojušies tikai roģībā, ja? Nu tā, kurši nevajadzētu domāt. Kaut ko arī daži ir sapratuši, vai ne, un kaut ko pat mēs varētu no viņiem mācīties. Citiem vārdiem nav jau slikti, ka mēs apskatāmies senajos tekstos un ieraugam, kas tur ir rakstīts un sacīts. Bet ko es ar to gribu teikt? Šie teksti var derēt, ka labs katalizators piestāta. Bet ja es visu mūžu esmu atkarīgs no citu cilvēku uzrakstītām grāmatām vai tekstiem, vai ne? Sapratiet, ko es gribu teikt? Nu, nav pārāk labi, vai ne? Tie teksti var palīdzēt uzsākt ceļu. Bet ja man visu mūžu, tad man jautā, un ko tu, Juri, domā par to, tad es saku, nu, tajā grāmatā ir uzrakstīts tā. Un ko tu domā par to? Nu, zini, tajā grāmatā uzrakstīts tā, tad ir daži cilvēki atbild. Bet man neinteresē, ko kas vēl ir grāmatā. Ko tu par to domā, kas ir tava pieredze? Tā ka mums ir jārunāt pie šīs pieredzes. Tas būtu, un tas ir tikpat svarīgi, vai ne, no piemēram, iedomājieties, lai būtu daudz no jums, kas teiktu, ir jau forši
mīlēt, vai ne? Bet, ja gadījumā man neiznāk mīlēt, es jau to varētu aizvietot, izlasot, teiksim, 20 mīlestības romānus, vai ne? Kaut ko jau, vai ne? Arī ir ok. Es jau skatīties, tur kaut kāds ziepju operas, vai ne? Tur viss šitos kombinācijas, un arī būtu kļūt par ekspertu mīlestībām, lasīt un lekcijas citiem par mīlestību. Mēs saprotam, ka stāsts nav par kaut kādām grāmatām, bet par mūsu pašu pieredzi, drāmas ar labām skatāmies. Tāpēc tas ir viens ceļš, ko mīcijo dēļ dieva izziņa vai dziļuma izziņa caur tekstu, bet tas svarīgākais, Akvins Toms saka, ir kognīcijo dēļ eksperimentālis. Dieva izziņa caur pieredzi vai būtiski eksperimentu. Tas ir labs vārds, vai ne? Ja mēs ejam kaut kādā jaunā telpā vai jaunā praksē, mīļa draugi, tas būtiski eksperiments. Tas gribas. Šis vārds tas ir, jā, ir cilvēki, kur baidās no eksperimentiem, lai gan eksperimentē jau viss kaut kā, no pusēšu gadiem, ar kaut ko. Bet īstenībā tas ir tāds labs vārds, tu eji tādā eksperimentā, un īstenībā tu skaties, kas ar tevi notiek. Tev nav jānotic kaut kam, ko tev kāds cits cilvēks saka, bet tev ir jāredz, ko šis eksperiments ar tevi dara. Un īstenībā tā, tu iegūsti pašu svarīgāko. Tā kā tas ir īstenībā lielis. Un tas ir, domāju, ir arī kaut kas tāds, kas šodien cilvēku. Un, protams, jo plašāka mūsu bilde paliek, jo dziļāk un plašāk mēs redzam šo pasauli. Pēcpusdienā mazliet vairāk mēs to iezīmēsim, bet tagad noslēdzot to pirmo bloku, ko es gribēju pastāstīt, un pēc tam mazliet par praktiskām lietām. Ja es plašāk un dziļāk redzu pasauli un sevi, tā vajag vienkārši sakot. Es domāju, ka es kļūstu mazliet iedzīgāks, mazliet cilvēks. Es domāju, ka mēs daudzi rīkojamies jocīgi un sāpinam citus cilvēkus. Ne jau tāpēc, ka mēs tik ļoti gribētu citus tur sāpināt. Es domāju, tādi, nu, tādi baigie mazohisti vai naudē, kuri tā apzināti gribētu kaut kā sāpināt citus, varbūt ļoti maz tādi jocīgi perverti cilvēki. Pamatā lielākā daļa ir cilvēku, mēs, kuri sāpinam citus citu, tāpēc, ka reāli tajā brīdī mēs neredzam, ko mēs darām. Un mēs nesaprotam, ko mēs darām, ja mēs redzētu un saprastu, ko mēs darām, mēs tā nedarītu. Bet mēs savā aprobežotībā, mēs neredzam to lauku, mēs nesaprotam, un mēs darām kaut ko. Un mēs tam tur redzam, nu, tu sāpināji daudz cilvēks, kas nesaprot, ko tu dari. Un tāpēc redzat, mācīties apzināties, lai redzētu lielāku dziļumu plašu, lielāku kontekstu, kas momentā maina mūs, un mēs savādā. Un, ziniet, nu, šai pasaulē tas nav mazsvarīgi, ka šai pasaulē varbūt kļūst vairāk, mazliet dziļāki, plašāki, līdzsarotāki cilvēki. Es domāju, ka tikai tādā veidā šajā pasaulē var mazināties ciešos, vai ne? Nevis tad, kad mēs sēžam pie teļokos, un es jūs zagri pandīt un opīdājas atkals, vai ne? Ko? Lai vidi, kur visi tur, vai ne, tagad fiksi, tur saņemās kopā, vai ne? Šī tādā veidā pasaulē uzlabo. Mēs sēžam un komentējam pasauli un uzrādām pasaules problēmas. Pasauli mainās tad, kad es sāku ar sevi. Tajā brīdī, kad es kļūstu plašāks, līdzsvarotāks, iedzīgāks cilvēks, tajā brīdī pasaules labāk. Mums nav nekādas citas opcijas, draudz, kā tikai sākt ar šiem ar sevi. Vai nesākt ar sevi? Bet ja mēs nesākam ar sevi, tad īstenībā mums ir diezgan, mums samazinās tās tiesības, tā vajag komentēt to, ka citi ir slikti. Ne? Es, ziniet, tikai neko nedarīju ar savu apgrējumu, ja? Bet jūs visi esat vēl, ne, nu, tipiskais. Paga, bet mums neaizrauks, ja tu pats neko, pilnīgi neko neesi gatavu darīt ar savu dzīvi. Nu, mums tad varbūt nav tik daudz tiesības arī kritizēt pārējos, kuri arī tieši tāpat neko negrib darīt ar savu dzīvi. Mana dzīve, vai ne? Mana dzīve. Vienīgais resurs, kas man pieder, ir mana dzīve. Vienīgais resurs, kas man pieder 24 stundas dienā, ir mana dzīve. Nekāpēc no tās. Es uzmanīgs pret to, un tur tu varēsi atrast pašas svarīgākās atslēdzeņas. Satiecies ar to. Bet tad ir vajadzīgs kaut kādi jānotāks, tad ir jāapūst, jākļūst uzmanīgā.
lai tu varētu pamanīt vai ievērot to, ko tu līdz šim neesi pamanījis. Tas būtu tik daudz pavisam, pavisam kompakt par meditāciju, kas un kāpēc. Un tagad mēs mazliet varētu apstāties pie meditācijas, kā tīri praktiski. Kas tad pie šīs praktiskās puses varētu būt noderīgi un palīdzoši mums šajā, lai mēs varētu sasniegt šo rezultātu? Pie izdevuma materiāliem ir viena A4 lapiņa savlocīta uz pusēm, kur jūs varat tādās ķermeņa pozīcijas. Un jūs varat redzēt, ka šajā dažādajās ķermeņa pozīcijās, kur ir kaut kā fotosveidīgas pozīcijas, kurās sēž šis cilvēks, vai tādas pozīcijas, kuras vairāk kā atbalstīts uz ceļiem, vai jūs krēsli, kā jūs redzat, ne? Tātad mēs tā kā nefetišizējam kaut kādu vienu veidu, teiksim, sēdēšanas formu, bet tas ir grūtīgs visās šajās sēdēšanas pozīcijās šim cilvēkam, tā ir taisna mugura. Tas ir ļoti interesanti, ka gan rietumu un austrumu vērīgas vai meditācijas prakses tradīcijas saka, tas, kas ir varbūt ļoti svarīgi tie meditācijas procesi, ir tāda ērta, veselīga sērpozīcija, kur tu vari sēdēt ar taisnu, nesapsvinzināt mūtu. Kāpēc? Mēs mācāmies būt klātesoši un centrēti ar visu, kas mēs esam. Daudz cilvēki, un sevišķi, nezinu, tādā rietumu tradīcijā, domā, ka garīgums ir galvenais lieta. Respektīvi, ka nu, galvenais man galvā turētu pareizos konceptus. Bet mūsdienās, es vien vairāk mēs runājam, ka tās uzmo holistisko pieeju vai visi cilvēku būtības aptverošo pieeju, pilnā mērā tam klātbūtne ir tad, ja tu esi klātesošs, garīgi, racionāli, ķermeniski, emocionāli, ja viss tu esi klātesošs. Un tās klātbūtnes centrs ir tavs ķermenis. Mēs šobrīd esam ķermenī visi, ja ne? Un tā kā to nevajadzētu aizmirst, ķermenis nav mūsu ienaidnieks, ja ne? Un kaut kāds slikts ķermenis, ja mēs ar viņu draudzējamies, tad mūsu draugs. Un kristīgā tradīcijā šīs vērības vai meditācijas prakses bieži vien tika sauktas par sirds lūkšanu. Ne tikai tā iemesla dēļ, lai runātu, teiksim, jā, tas iemesls nebija tas, ka, lai kaut kā sentimentalizētu, sacīsim to nozīmi. Daudziem cilvēkiem vārds sirds saistās ar tādu sentimentālu. Bet Bībelē sirds ir esības centrs. Un ziniet, ko Bībelē nozīmē sirds? Vieta, kur savienojas pilnīgi viss, kas tu esi. Pilnīgi viss, kas tu esi. Tā kā respektīvi, sirds lūkšana ir garīgo prakse, kurā tu esi saņēmis kopā pilnīgi visu, kas tu esi. Viss. Tu neko neesam sirdā. Ja tu nedēļ to viss, ar visu savu ķermeni, tad principā tas tev trauc. Un ķermenis tādā ziņā ir ļoti svarīga stabilizējoša lieta, jo, redzat, mēs mirku vēlāk pamēģināsim dažu pirmo reizi šo vērības praksi, un jūs jūtīsit, ka sākumā nu jā, ir domu karuseļi, uzbrukumi, un mums ir augsta šīs domas pa labu un pa kreisi visos virzienos, bet ir viena laba lieta. Tā, ja arī domas jūs rausta visos virzienos, ķermenim gan ir tā labā īpašība, ka ķermenis gan ir vienmēr tāpēc un šeit. Tā kā tas ir forši, vai ne? Tu tur domās, būt jau kaut kur projām, bet ķermenis gan vienmēr godīgi paliek tāpēc un šeit. Un tas nozīmē, ka ķermenis ir laba centrējoša instance, kur tu vienmēr atgriezties. Man ir pavarūt jūs labu saimu. Tas, ko mēs mūsu meditācija izdodas tad, ja mēs jūtam labu saikni ar savu ķermeni. Un meditācijas skolotājs saka vienmēr vienā balsī, klausties tajā, ko es saku, nedari neko, kas tevi ved projām no ķermeni. Klausties uzmanīgi. Jūties
labi savā ķermenī. Vienlaicars ķermenī. Tas, ko tu to dari kopā ar savu ķermeni. Labi justies savā Un, redzat, šī taisnā mugura, mēs esprindzinātā, palīdz pie tā, ka mēs, ka mūsu ķermenis nomierinājas, centrējas, un nomierinātā centrētā ķermenī jūs varat daudz labāk un sekmīgāk īstenot šo vērības uzmanības praksi. Mūsu elpošana būs dabiski. Kā tāda dabisks process. Tie no jums, kas dažādi iemeslu dēļ, varbūt esat dziedājuši ar elpu, kā citu iemeslu dēļ, esat varbūt iemācījušies dzidu elpu vai diafragmas elpu. Īstenībā tā ir ļoti palīdzoša meditācijas praksē, jo elpa centrē, pamodina, nomierina. Bet, ja no jums, kas neesat šo dziļo elpu mācījušies, lūdzu, nesāciet to mācīties tagad te. Nezinu tikai traucēs. Ļaujiet elpai ļoti dabiski uzkrēties. Un šī elpa jūs mierīgāka, centrējoša, darīgāka. Elpa nav tikai fizioloģisks process cilvēkā. Elpa ir kaut kas daudz vairāk. Nevelti visi sakrāvie teksti norāda uz elpas īpašo nozīmi. Piemēram, Bībelē ir tāda interesanta tēva, ja jūs lasat Bībeles tekstus. Tēva, tos tēvs var pareizi redzēt, vai ne? Mēs pārprotam, mēs neko nesaprotam. Bet, ja tēva, metaforas. Metafora nozīmē rādīt pāri, tā kā vai tu kaut ko redzēt no tā, vai grūti noformulēt. Un tur pie cilvēka radīšanas ir skaisti aprakstīts, ka cilvēks tiek vispirms radīts no zemes, bet, lai viņš kļūtu par dzīvu pūtni, Dievs viņā iepūš savu elpu. Un principā tu elpu un Dievu. Mēs ne katrs elpas vilciens, tev savienību, vai kaut ko, kas tev esi vairāk. Elpa ir līdzdalība. Nevienam nebūt ar elpu, vai ne? Tu nevar sēlpoties gadu uz priekšu, pat ne dienu uz priekšu. Tu piedalies. Un tas, ka Dievs vai Dievišķais vairāk ir elpā, tad mums pasaka, ka tu Dievu mazāk var saprast vai racionalizēt, un tu vairāk viņu var dzīvot elpot. Elpo jau tu kaut kādā ziņā dzīvo Dievu. Un tāpēc elpa ir viens ļoti svarīgs tāds atgriežu līniju, kas mums palīdz sajust saikni ar šo mirkli, jo tu elpo vienmēr tagad un šeit. Un kas tev palīdz runāt labā saiknē ar šo mirkli un palīdz būt centrētākam un uzmanīgākam. Bet, jā, vēl runājot par ķermeni ar acīm, tur pastāv dažādas opcijas, kas ir atkarīgas mazliet no cilvēku mentalitātes. Ir tādi mentalitātes tipi, kuri visu laiku vērk prom no sevis. Ir cilvēki, kuriem bišķiņ ir vairāk, tad daudz būtu sevī. Un viņi ļoti labprāt kaut kur citur ir tikai prom no sevis. Šiem cilvēkiem ir vēlams aizdiesīt tāds meditācijas laikā. Atgriezies atpakaļ pie sevis. Nebēc no sevis. Savukārt, ir cilvēki, kur visu laiku nocementējas sevī tā intraverta cilvēki, viņi sēž turnī, un viņi nekad, nekad neies ārā no sevis. Šiem cilvēkiem vajag taisīt vaļāvācis, ja jāgrā no sevis. Jūs noķeriet vai neko, es gribu sacīt, tu rīkojies pretēji tam, kā tādā egocentriskais komforts tev to nosaka, vai ne? Kad atzīstam, cīties labprāt, tur sēžu sevi, un tur tā pasaulē man neinteresē, un cīties labprāt tikai prom no sevis, lai tikai man nav jāsatiek sevi. Tu dari to, kas tev palīdz labāk atrast saikni ar sevi un ar pasauli, kurā to tu atrodies. Tā kā tās acis vaļā vai ciet, mēs varam to tā kā tad paši redzēt, kas ir tas, kas mums palīdz meditācijas procesam. Ja mēs ar aizvērtām acīm ir mazliet vieglāk mācīties meditēt, jo tā kā nepienāk tev klāt jauni kairinājumi, ar aizvērtām, ar atvērtām acīm ir tā kā mazliet grūtāk sākt meditēt, jo tā kā tās acis meklē kaut kādu materiālu, ko apstrādāt, bet tad tu ļauj vienkārši tam skatienam krist apmēram metru priekšā sev uz zemes, tu neko nepētīji īpaši, ļauj tam skatienam vienkārši atdoties un
šīs apvērtās acis tev var palīdzēt arī apzināties, ka tu šeit, es esmu šeit. Bet tie no jūs, kas esat mēģinājuši šo vērības praksi, jūs zinās to, ka, ka galvenais traucējums, protams, ir viss tas, ko mēs varam saukt par mūsu domu vētrā. Mēs var apsēsties un izlasīt kaut kādus nosacījumus, kas ir jāņem vērā meditējot, un ir pašas brīdis un liekas, ka tagad varētu vēl apsēžos. Un mēs meditēšu, un tad tur sākās vai nemās vēlas jau. Kā ieslēdzās, izslēdzās dažādos līmeņos, ir mūsdienās daudz zāļu kinoteātri, kurā katrā kinozālē rāda savu filmu. Ļoti labs simbols, vai ne? Galvā liekas, tur ir daudz kinozāles. Katrā kinozālē rāda savu filmu. Un tas ir vienkārši bezpalīdzīgs. Kas tevī, un tu vienkārši vēl tikai vērot to visu. Jā, tas tā ir, jo tagad mēs mācāmies vērības praksi, mēs redzam to, kāds juceklis mūsos. Un mums ir vispirms jāizskat tas juceklis, pirmā lieta. Nenodīstamies no tā. Un jāsaprot, ka šo jucekli mums nav jācīnās. Mēs nevaram izcīnīt to cīnu. Mēs varam vienkārši mēģināt tam nepievērst uzmanību un mācīties pievērst uzmanību vienai līnijai, kurā mēs atrodamies, un mēs necīnamies ar šiem domām, nesatraucamies par tām. Jo nereti, tad, kad cilvēki konfrontējas ar šo iekšējo jucekli, tad gandrīz visiem cilvēkiem, nu pēc manas pieredzes, 95% cilvēku liekas, man tas nemūtamies. Man ir tāds juceklis, nu, ko es ar to varu darīt? Un tad kādreiz pajautā cilvēkam pēc meditācijas, nu kā jūs grājumi, es nocīnījos meditācijā ar savām domām. Viņa draugi nav bezcerīgi, neviens šito cīņu nav vinnējis. Netasīgs vismaz tādu cilvēku, kurš būtu uzvarējis cīņu ar domām. ja tu cīnies ar domām, tu šīm domām atdod savu enerģiju, un jūs tikai dzīvelīgākas. Ja? Tas ir tā kā, sacīsim, ja jūs varat daudz, ja kāds maizdzīvnieks, teiksim, ap jums apkārt lēkā, un ja jūs sākat pievērst daudz uzmanību, jūs zināt, šis maizdzīvnieks energizējas. Ja kāds mazs bērns izrādās, ja, ja jūs sākat pievērst uzmanību, enerģija kāpinās, vai ne? Un ja tu man nepievērst, tad tik ļoti jau uzmanība, tā kā enerģija apsīks. Šis pats likums saistās arī ar domām. Izskārtībā biļām ir pilna galva. Saprotiet arī to, es gribu tā, no, lai jūs pievērst uzmanību. Meditācijas mērķis nav iznīcināt domas mūsu galvās. Un domas jau nav nekas tā kā slikts, vai ne? Un īstenībā tas jau normāli, kad mēs domājam, un mēs ar to arī tā kā no kaut ko labi iegūstam, vai ne? Meditācijas mērķis ir pievērst uzmanību kaut kam dziļākam, kas ir dziļāks par domām. Tas nozīmē, ka tās domas kaut kur tur notiek. Vienā tā kā segmentā tās domas tur uzstās, bet tu mācies nesatraukties par to. Un uzmanību pievērst uzmanību dziļākam segmentam. Ja to varētu ar vienu tēlu aprakstīt, kā ko apraksta viens no meditācijas lūdēju Tomas Skinijas, kurš saka, iedomājieties, jūs sēžat Tomas malā. Es no vecino dāvi zinis, un tur tāpēc mēs vajag ar zēmiem, teiksim, Daugavās malā, un skatējamies, ka tur kūģi tēlu viekšā Daugavā, un momeņiem, ja kādi jums ir to lietu. Iedomājieties, vai ne? Ka ir upe, jūs sēžat Tomas malā, un jūs skatāties uz visādiem kuģiem, ne, lielākiem, mazākiem, kas tur iet, un jūs uzmanību pievēršu, tas ir šie. Jūs varat skatīt uz šiem kuģiem. Un šie kuģi ir mūsu domas. Bet tad mācīties pārslēgt uzmanību uz pašu upi. Īstenībā, ja nebūtu upe, nevarētu arī tās domas tur uzstēties, ja vispār nevarētu kuģi. Lai būtu tādā, bet skaties uz upi, skaties uz kaut ko dzīvotu. Mums nevienam nav meditācija laikā jāskatāmas ar savām domām, bet jāpievērš uzmanību, jāliekam pievērš uzmanību kaut kam dziļākam par šīm domām, mūsu pašu esībā. Un tas, ko, kas mums var palīdzēt, ir šī procesa,
Un mēģinām vēlreiz, es mēģināšu vēlreiz tad pasacīt, kas tad būtu tā kā, ja tā varētu teikt, vingrinājuma mērķis, būtu iespējami klātesošam un pamodinātam šīm mirklī. Nevairāk. Ja domāju, ka es saku, tas nav tāds milzīgi tāds ar kaut kādiem kruzuļiem, ja tur... Nē. Vienkārši, tas skan ļoti vienkārši. Es mācos būt klātesošs un pamodināts šīm mirklī. Pilnā mērā klātesošs. No tā, tālāk izriet tas, kā es pakāpeniski mainos un kļūstu dziļāks un plašāks. Bet sākumā jūs jūtīsiet no 3 sekundes, no 5, ne no 8 sekundes ir daudz. Un tad iepaši satrūlis sevi viskaut, kur jau aizraugas pietu tikai netaptuši. Tik grūti. Tas ir tik grūti. Un uzreiz doma virpulis un paskatās, ja esmu 5 gadus atpakaļ savā dzīvē, 5 gadus uz priekšu vai tā kaut kur citur vai ne. Un mums ar šīm domām nav jācīnās. Tā kā mēs koncentrējam, ka mēs esam domāt, mēs nākam. Nesatismētas. Ļoti vienkārši. Tātad mēs mācāmies. Pirmais uzstādījums. Es esmu pamodināts, vērīgs un klātesošs šiem mirklī. Vietā un mirklī, ko es esmu. Es esmu te. Un sākumā tās ir 3-5 sekundes. Un es priecāju par šīm dažām sekundēm, viss ir ļoti labi. Un pamazām no tā veidojās jau lielāki mākoņi, ja tā var teikt, ka jau lielāki tā kā kaut kādas teritorijas garīgas, kurās mēs varam jau noteikti lielāku dzīvumu vai plašumu. Un sākumā, meditācijas sākumā, tas ir tā, ka jums simtiem reižu ir jāpriežas. Neskatībās, normāli. Jūs simtiem reižu cilvēku vajag citur. Ne tādu šeit. Un jūs vienkārši mīļi, necepoties, nepārmetot sevi, nākat ar pagaidu. Tiklīdz es klausēju, ka esmu to, es apzinos, un nākat ar pagaidu. Nebaudzot par te, bet tā ir tāda vingri, tas ir jāds vingrinājums. Nākat pagaidu, nākat pagaidu, nākat pagaidu. Tā tu mums atlaižu, atlaižu, nākat pagaidu, nākat pagaidu, nākat pagaidu. Nākat pagaidu, nākat pagaidu. Ir vēl viens labs instruments, kas palīdz mums šo centrēšanos un šo nesatraukšanos ar savām domām īstenot. Viens centrējušs vārds, kuru tu atkārto meditācijas laikā, jeb ko mēs saukļiem par mantru. Sanskrita vārds ir daži cilvēki, kuriem jau nepatīk sanskrita vārdi. Bet tas ir tikai tehnisks apzīmējums. Vārds mantra nozīmē burtiski tas, kas noskaidro prātu. Un ideja ir tā, ka ir kā dzīves teksts, kuru tu iekšēji ritmiski atkārto visā meditācijas laikā. Nevis ar lūpām vai mēm, iekšēji, un tu izrunā šo vārdu ritmiski un klausies šo vārdā. Tu pārvērs visu savu uzmanību, pavērs uz šo vienu vārdu. Tas vārds ļauj tev būt šeit, un tas vārds sakai tā kā tāds sarkanais pavadienis, kas tev notur pie klātbūtnes. Un tad, kad tev kaut kur aizrauj to jautājums domas, tad tu vienmēr zini, kur atgriezties atpakaļ pie šī sarkanā pavadiena. Kādi šie vārdi vai mantras var būt? Tā var būt liela dažādība, tas nenozīmē to, ka cilvēkiem visiem ir jālieto viens šāds centrējošais vārds. Kristīgā tradīcijā ir dažādi vārdi lietoti. Agrīnā tradīcijā lietoti vārdi Jēzus vai Jēzus Kristus. Ir vārdi, piemēram, no jaunās darības – es esmu. Jēzus vai Abba Tēvs. Vai daži no mūsdienu smalkiem kristīgās meditācijas skolotājiem saka, tie var būt ļoti īsi vārdi, piemēram, jā. Nu, tas nav tik vienkārši vārds kā liekas. Jūs zināt, ka dzīvē, principiāli, iepratīt dzīvē ir iespējas divas fundamentālas attieksmes. Jā vai ne?
Vai tu saki jā? Dzīvi pasaulies. Vai ne? Jā, paldies. Mēs ar sekārtu saka, ja vienīgā lūkšana, ko es mūžā būšu teicis, ir paldies, ir piepildījuši. Vai pasaules vietīgās meditācijas kopienu iesaka jaunās derības vārdu, kas ir netulkots tālāk jaunās derības tekstā aramiešu valodā maranata. Četras ilgas maranata, kas burtiski nozīmē nāc kungs ar nozīmi nāc kungs Jēzu. Vienu no senākajām kristīgajām lūkšanām četras ilgas. Divas ilgas tu var sinkronizēt ar jau, divas ar izaugu. Tas, ka šis teksts ir, tas, ka šis vārds ir svešvārds, ļoti labi, jo tev nav jāfantazē par šo vārdu. Vārdu, ko tu atkārto kā mantru, tas nav domāts, lai tu par to fantazētu vai tagad veidot priekšstatus. Tas ir vārds, kas tev palīdz tikai pie šīs gultas, pie kuras tu turies, kas tev ved uz priekšu, kas tev centrē un vienotāk un vienmēr nāk cilvēku. Nu, tātad meditācijas praksa ir situācija, kurā mēs mācāmies apsēsties vienā vai otrā veidā ar taisnu disciplinizētu mugurtu. Mācāmies nākties atlaist visu, ko mēs vienmēr atlaist. Un mācīties būt klātesošiem šī mirkļa un atvērtiem, centrēties uz elpu, vai uz vienu šo centrēto vārdu, vai mantu, ko es ritmiskā kārtu. Un tas man ir, tas ir pakāpenisks ceļš uz plašāku, dziļāku, vienotāku esības apcilvēšanos. Tas liekas ļoti vienkārši, pār daudz vienkārši daudziem cilvēkiem. Tā nav kaut kāda egzotiska darbība, kas ieved kaut kādās, tad tie visādas līdzīgas izdarības jādara. Bet redzat, tu nevari atklāt pats sevi lielāk un vairāk un pamosties, ja tu nemācies kļūt vērīgāks. Un tas ir stāsts. Stāsts nav meditācijā par kaut kādu jaunu galvas saturu ielāpošanu. Trenēties, būt pamodināts, tiek arī tu mācies būt šeit un tagad atvērts. Trenēšanās būt pamodināts. Sākotnēji, kā jūs varat iedomāties, cilvēks nejūt neko. Un mūsdienās mēs tā kā būs un tā saucamā patērētē sabiedrību mums vajag ietekt, un mēs gribam vajag ātrus rezultātus, vai ne? Vai uzreiz tu līdzi, nu tur vējas pārdienu, vai ne? Tur metru virs zemes ilgokā varētu būt, vai vēl kas cits. Procesi ir lēni un ietekmi. Visi īstie garīgie procesi vienmēr ir lēni un evolucionāri. Nē, nu, ja jūs, teiksim, meklēsiet kaut kādus jocīgus, egzotiskas formas, pieņu pasaules piedāvājumiem, ja viņam lūdzu, vai ne? Kur jau mēs piecāt dienās jums jau vienmēr jā, tāds iespējas ir, bet nekur, kur jūs sastapsieties ar autentisku garīgumu, jums neviens neteiks, ka tas notiek no tā. Bet tas notiek, ka tas ir organisks process. Jaunajā derībā šo organisko procesu Jēzus aprakstāja tādām ļoti skaistām līdzībām. Viņš vairākas līdzības lieto par to, kā iemet sēklu sēļējas zemē, un šī sēkla aug. Un ar to viņš ir pasacīt, tajā brīdī, kad tu iemet sēklu, kad tā vairs nav tavā rokā, iestājas citi likumi. Sēkla aug pēc saviem likumiem. Nu, piemēram, ja tu esi sēļējis, tu vai, piemēram, nunākt, teiksim, apstāties tā lauka malā, klavināt zobus un tur miņāties, ja? Sēklu, sēklas ātrumu. Tu vari respektēt un pieņemt to likumu. Ir organisks process, kas notiek. Un, ziniet, un cilvēkam, kurš ir iesēt to sēklu, un kurš tās nepacietīgs,
Viņš atnāk vienu dienu pēc iesēšanas nav nekas, otru dienu, un arī piekto dienu nav nekas, saprotiet? Bet pilnīgi nekas. Tas lauks ir tieši pat melns, kāds viņš bija. Tev ir jāuzticās tam organiskajam procesam. Un sēklis lauks dod apstākļus un iespējas, kas netraucieties sēklī augt. Meditācijas skolotāji ar daudz lielāku pieredzi nekā manējām saka, ja cilvēks, piemēram, 3 vai 4 mēnešus katru dienu pasvītroju, nevis vienu dienu, jā, 5 dienas izlaižu, atkal vienu dienu tā, ne? Nu, kā mēs to darām vieši. Bet ja cilvēks katru dienu atrastu laiku vismaz 20 minūtes meditācijai, šī nevarētu nejust noteiktus rezultātus. Nu, kā tie varētu būt? Nu, kad tu sāc kaut ko vairāk redzēt, savādāk redzēt, kaut ko sāc sajust. Bet tās ir tādas pakāpeniski maigi rezultāti, kuri, nu, kur tu sāc just, ka jā, kaut kas tevī mainās. Bet redzat, tāpēc cilvēki saka, kāpēc es nevaru notikt ātrāk. Nu, tā atbildi ir vienkārši. Tie procesi ir maini tāpēc, ka pārmaiņas mūsu iekšējā pasaulē un psihē, kuras netraumē mūsu, ir būt tikai lēps. Nevi jūs varat, teiksim, ieest kaut kādu pējot skatas vai vēl kaut ko, kaut ko jau tas arī, teiksim, nevis. Bet, sacīsim, visticamāk, traumatiski un slikti ar ļoti slikti rezultātiem. Nu, tas tā pārmaiņa ir pakāpeniska, maiga. Un tā maigā pārmaiņa ir tāda, kas tā kā mums ļauj maigi mums ieaug vai pamosties plašākā, lielākā, dziļākā.